Radio SVH ar dziesmu par dzīvi. Es zinu, ka mēs vēlreiz satiksimies. Tik jautājums ir, kad tas būs un kur. Par spīti tam, ka nelabvēlīgs liktens mūs katru savā pasaules malā tur. Vai satiksimies kādā ielas stūrī, kuram daudzreiz būs jau mainīts nosaukums? Vai uz mīlētāju nosēdēta sola, kuram blakus vārmaņ parkā lauvas kums? Kā rietum vēji, kas krastā pūs, aizkāpam aizķēries mums mūš. Zem priežu sariem, kur virš izjāk, vējš vienmēr veco šupuļdziesmu dziāk. Kad lidlaukā tu smaidot nāksi pretī, tev rokās ziedēs desmit vasarās. Tad grūti atšķirt būs, kas mirdzēs božā. Vai tā rasa ziedos būs vai asarās. Vēlāk roku rokā staigāsim pa ielām. Mums kā ēnas gadu simti līdzies, kamēr saule vien virs Rīgas torņiem spīdēs, mūsu mīlestība nekad nebeigsies. Kā rietum vēji, kas krastā pūs, aizkāpam aizķēries mums mūš. Zem priežu sariem, kur virš izjāk, vējš vienmēr veco šupuļdziesmu dziāk. Es zinu, ka mēs vēlreiz satiksimies, tik jautājums ir, kan tas būs un kur. Par spīti tam, ka nelabvēlīgs liktens mūs katru savā pasaules malā tur. Kamēr saule vien virs Rīgas torņiem spīdēs, mūsu mīlestība nekad nebeigsies. Kamēr saule vien virs Rīgas torņiem spīdēs, mūsu mīlestība nekad nebeigsies. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Bērnu ķirurgs, skolotājs, zinātnieks un profesors Aigars Pētersons. Bet pirms tam tie bija Čikāgas piecīši ar dziesmu Mūsu bērnību. Un pirmo reizi es iesākšu raidījumu ar Čikāgas piecīšiem.
Un tāpēc pirmo reizi jums saku pēc viņiem esiet sveicināti raidījumā ar dziesmu par dzīvi un iepazīstieties, tas ir profesors, bērnu ķirurgs, skolotājs, zinātnieks Aigars Pētersons. Labvakar! Labs vakariņš, kā tad profesors novembrī jūtas? Tāda nostalģiska dziesma pašā sākumā? Tā dziesma ir dikti feina, tā ir mūsu jaunības gadu dziesma, tas ir tautas atmodas sākums. Tas ir slavenais Mežaparka koncerts. Cik toreiz mēs visi bijām vienoti, kopēji ideāli, mēs zinājām, ko mēs gribam sasniegt. Ar lielu prieku atceros šo laiku. Bērnība un bērnu klīniskā universitātes slimnīca nu jau gadus 20, vai tur arī ir kaut kāda paralēle un likumsakarība? Nu jau gadus 35, jā. Tā ir mana mīļā darba vieta, Bērnu klīniskā universitātes slimnīca un Rīgas Stradiņa universitāte. Bērnu slimnīcā mācījos un kļuvu pa dakteri, pa bērnu ārstu. Tas bija kāds signāls? Tā bija nepieciešamība dzīves? Tas kā bija tas signāls, acīm redzot, signāls no augšas. Kā skolnieks, es nolēmu pēc 10. Klases pamēģināt, kā ir būt redzēt, kas notiek bērnu slimnīcā, un trāpīju. Un pēc tam visi studiju gadi Rīgas medicīnas institūtā beigās izmācījos pa bērnu ķirurgu. Vai parastais ceļš nav vispār mācīties medicīnu, tad ķirurģiju, tad pieaugušie pacienti un tad bērni? Jo, manuprāt, bērni ir visu medicīnas svarīguma vissvarīgākais etaps un svarīgākā pacientu daļa? Jā, labs jautājums. Toreiz tas bija mazlietiņš savādāk, jo trešajā studiju kursā vajadzēja izvēlēties, vai tu vēlies kļūt par pieaugušo ārstu, vai tu vēlies kļūt par bērnu ārstu. Un bērni, viņi ir tik atvērti, tik komunikabli, tik priecīgi, tik uzticīgi, un arī šis darbs bērnu slimnīcā, kā mēs tagad sakām, voluntēšana, man tas ārkārtīgi aizrāva, un beidzot Rīgas medicīnas institūta, man bija divi piedāvājumi, vai nu kļūt par pediatru, vai par bērnu ķirurgu, tuvāk bija ķirurģija, tā es izmācījos un operēju bērnus. Par lieliem viss ir skaidrs, tā līdzjūtība un žēlsirdība be šaubām iet roku rokā, bet kad tu redzi mazo un īpaši katrs vecāks, kurš ir ar to saskāries, viņš saprot, cik bērni ir bezpalīdzīgi, trausli, vārgi un neaizsargāti, un tajā brīdī tu esi gatavs atdot visdārgāko savu dzīvību, ieskaitot, lai tikai bērnam būtu labi. Manuprāt, tā ir ārkārtīga katra ārsta nu, sevis pārbaude doties uz šādu operāciju, kā varbūt uz vissvarīgāko ļoti, ļoti daudz cilvēku dzīvē. Protams, tas ir tas lielais notikums. Sevišķi atmiņā palikušas ir pirmās operācijas, kuras man atļauj veikt jau esot vecāko gadu studentam, jo vairāk kā 3 vai 4 gadus es nakšņoju bērnu slimnīcā, 3 līdz 4, pat reizēm visu nedēļu, es mācījos no saviem ļoti pieredzējušiem kolēģiem, mācījos operēt, un, protams, tas bija milzīgs, liels pagodinājums, kad man uzticēja bērnu dzīvību, un šis pagodinājums, šī sajūta, ka tu vari palīdzēt bērniņam, ka viņš ir slims, ka viņš cieš, un pēc tam ļoti sekmīgas medicīnas rezultātā viņš paliek vesels, viņš ar mammu aiziet mājās. Un šī gandarījuma sajūta ir tā, kura notur bērnu medicīnā lielāko daļu no mūsu kolēģiem, pediatriem, bērnu ķirurgiem. Un tas ir tas burvīgais saviļņojums, kur tu izjūti vienmēr, kad izārstēts pacients aiziet mājās. Tā ir viena tāda mazā tēva piedzimšana tevī pašā, ja tu jūties līdz atbildīgs un līdz ar to arī priecīgs par to, ka tu esi bijis netiešs tēvs. Protams. Tam mazajam pacientam, slimniekam. Protams, ja? Tā sajūta tajā brīdī,
pašā operācijas brīdī ir sajūta, ka pēc iespējas labāk jāpadara tev uzticētais darbs. Tev ir jābūt ļoti precīzam, ļoti savaldīgam, taču pēc tam pārņem tiešām šīs gandarījumas un pārņem tiešām šī izcilā sajūta, un šīs sajūtas manā dzīvē vienmēr ir bijušas pēc labi padarītiem darbiem, un droši vien daudzu gadu garumā ir veikts vairāku tūkstošu operācijas, un tas gandarījums, tas palīdz arī turpināt darbu medicīnā un meklēt atkal jaunas izaicinājumus. Vai tev pašam ir bērnu? Jā, es esmu daudz bērnu ģimenes tēvs, un man ir 6 bērni, man ir 3 meitas un 3 dēli un mazmeitiņa. Nu, tad nav brīnums, ka bērni vienkārši pielīp tev klāt, gan tā teikt, tie, kuri nesā tavu gēnu un tavu vārdu, uzvārdu, klātbūtni un nesību, gan arī tie, kuri jūt tavu pirkstu pieskārienu un tavu veldzējošo un ārstniecisko tvērienu. Jā, nu, protams, tas tā ir, un kā jau visi bērni ārsti, arī es esmu ļoti bērnišķīgs, un mēs nereti darbā saucam viens otru pamazināmās formās, ja, piemēram, nevis Jānis Šipkevičs, Jānīts, mm-hmm. ja. Un atsaucās tas pacients, jā, kurš... Tas arī atsaucās, jā. Jā. Tad 6 bērni, nu, volejbola komanda sanāk. Riktīgi. Ar cēlāju, gramdētāju, bloķētājiem, jā? Riktīgi, volejbola komanda. Protams, mm-hmm. maniem mīļiem bērniem, viņiem ir diezgan liels vecuma diapazons. Vecākā meitiņa ir jau pati māmiņa, un tad ir studenti, un tad ir skolnieki, un daudz skolnieki, un sportisti, un nesportisti, un mākslinieki, un nemākslinieki, un visi ļoti, ļoti mīļi bērni. Tā ir man lielākā bagātība dzīvē. Bet tad kā komanda jūs arī izkustaties un kaut ko ar bumbu dariet, nezinu, sadalieties divās mazās komandās un nezinu, ko peldiet? Nu, mēs esam riktīgi komanda. Katru vasaru mums 2 nedēļas ir kopēji nometne mūsu jūras mājā Saunagā. Un tad, nu, katrs izpaužās kā prot. Vienmēr neiztrūkstošs komandas dalībnieks ir arī mūsu labradors, mūsu mīļais cers. Un tad vēl bērniem sabrauc draugi, klases biedri, un tad es kā pionieru vadītājs, nu, ar 10, ar 9, ar 11 kopā 2 nedēļas, un mēs ejam pārgājienos, mēs braucam mācīties šaut ar loku, braucam riteņiem, peldamies. Kādā vecumā kategorijā tev ir jaunākais un vecākais bērns? Mazākie puikas ir dvīņi, Ernests un Rihards, viņi mācās 1. Klasē. Tad 6-7, jā? 6-7, mm-hmm. un vecākā meita Liene, tagad Liena Ozola, 34. Nu, tad jaunākie jau nemaz nesaprot, kas tāds pionieru vadītājs vispār ir. Nu, tā īsti nesaprot, bet nu, to, ka vadītājs, to viņi saprot. Skauts. Skauts, jūras skauts. Ok, Andrejā Bočelī, nākošā dziesma arī pietiekami epohāla un tāda, nu, dramatisma pilna. Kāpēc izvēlējies šo dziesmu kopā ar Sāru Braitmani? Jā, tā ir interesanta dziesma, pēc nosaukuma pat nepateiks, ka tā dziesma ir par uzvaru. Laiks ir atvadīties. Laiks ir atvadīties, un dziesma ir veltīta vienam ļoti slavenam bokserim, kurš 1969. Gadā nokautēja savu pretinieku, pats zaudēdams daudz spēkus, veselību. Šīs boksers bija Sārs Braitmans draugs, un tas ir simboliski. Es domāju, ka visās lietās, ko mēs darām dzīvē, mums ir jāparāda izcils rezultāts. Mums ir nepieciešams šīs mazās uzvaras mūsu dzīvē, lai nebūtu kauns skatoties atpakaļ, ka mēs neesam izdarījuši visu, ko mēs esam atdevuši visu spēku šai uzvarai. Jā, jocīgi, līdz šim es domāju, ka tā tiešām ir tāda, nu, atvadu dziesma, ja? Bet īstenībā tā ir uzvaras svinēšanas un prieka dziesma un tāda gandarījuma sajūta, ka tu esi no nevaru spējis piecelties kājās un iznāca ārā ar uzvarētāju vainā. Tagad jau tādā gaismā klausamies šo dziesmu.
so che luce, luce, una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me su le finestre mostra tutto il mio cuore che è acceso. Chiudi dentro me la luce che ho incontrato per strada. Sogno all'orizzonte, manca le parole. Io sì lo so che sei con me, tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Bērnu ķirurgs, skolotājs, zinātnieks un profesors Aigars Pētersons. Man pirmo reizi sanāk tā, ka raidījuma viesis atnāk ar savu dziesmu un nākošajā nedēļā burtiski tie mākslinieki tepat Arēnā Rīga redz, nu pat piesauktie gan Boxing Night, gan Sāra Braitmane un 7. Šķiet novembrī Andrea Bocelli, redz, visi brauc tagad pie mums un atrādās. Vai tu arī apmeklē šādas reizes un šādas koncertus? Protams, es arī esmu mūzikas fans un cik vien var piedalos šādos koncertos kā klausītājs. Diemžēl šos koncertus laikam apmeklēt nevarēšu, jo ir diezgan liels notikuma piesātinājums tuvākajās nedēļās. Bet sirdī es, protams, esmu koncertā un bieži vien arī mājās un arī braucot ar automobili klausos mūziku. Tātad parasti kaut kur ceļā tev sanāk tā atslēgties no tā atbildīgā, ārkārtīgi svarīgā ķirurgā, misionāra darba un
tā ir vienīgā vieta, ja, kur tu gremdējies mūzikā. Jā, nu, protams, ir savas tādas īpaši mīļas grupas vai izpildītāji, uz kur koncertiem mēs vienmēr cenšos aiziet, nu, vismaz reiz gadā. Jā, un jūs smiesieties, jā, nu? bet man piemēram ļoti patīk Ainārs Mielaugs. Kas tur smieklīgs? Nē, nu domā, varbūt vecuma pazīme, jā, bet tiešām, kā ir Mielavam Ziemassvētku koncerti, es tiešām saulēcīgi nopērku biļetīti un... Agrāk tie bija tā tradicionāli, tagad viņš tā par retam Dailes koncertu zālē jā, iznāk ar tur arī mēs tiekamies vienmēr, jā. Jā, nu un kā pašam ir ģimenē kopā ar saviem sešiem banda biedriem? Sanāk jums arī kaut ko uzdziedāt, muzicēt? Ne, nu sanāk tā, ka būtībā gaumes ir ārkārtīgi atšķirīgas. Tīnēžeram ir viena gaume, maziem bērniem ir otra gaume, trešajam ir atkal cita gaume, tētim ir cita gaume. Tā kā man diemžēl jāsaka, ka es vairāk sponsorēju viņu koncertu gājienus un pēc tam paprastu, nu kā patīk, bet tā kopā uz tādiem lieliem koncertiem, nu vienīgi varbūt kā izņēmums ir mūsu prāta vētra, kur mēs tiešām visi ejam fanojam, jā. Bet gaumas ir diezgan dažādas, ja, bet mūzika patīk visiem. Un... Mm-hmm. Nu, es zinu mūziķus, kuri ir sākuši vai gribējuši būt par mediķiem, un otrādi ir vesela cilvēku tāda grupa, kuri savulaik medicīnas akadēmijā aizgāja sāņus un pielipa klāt mūzikai. Arvīds Mūrnieks ar diskotēkām nodarbojās, viņš manuprāt arī pediatrus tur beidzis. Joprojām Arvīds, piedalās bērnu ārsteišanā, mm-hmm. Jā. Ivars Krastiņš, Radio SVH, viens no pirmās komandas dalībniekiem, šķiet arī joprojām ir ierindā un medicīnas dienestu iziet. Nu, Valds Zatlers Bundzinieks arī, jā, zināms. Tu arī vari tā tad kaut kādā veidā šo sarakstu papildināt? Nu, ko es varu teikt par sevi? Man ļoti patīk tos dziedāt korī, jo visu apzinīgo zēnu vecumu es esmu dziedājis korī, arī Emīla Dārziņa speciālās mūzikas vidusskolas korī, slavenā diriģenta Jāņa Ērenšreita vadībā, bet tad, kad atnāca gailīši, mainījās balss lūsums, tad, diemžēl, es neatjaunoju savu dziedāšanu, bet tāds sapnis, kuru es arī vienmēr cenšos saviem bērniem izstāstīt. Tad, kad es aiziešu pensijā, es noteikti atjaunošu savu dziedāšanu kādā vīra korī un noteikti gribētu kādos dziesmas svētkos uzdziedāt. Mm-hmm. Mediķus, cik es zinu, viņi diezgan lielā mērā ir ārkārtīgi... Viņi ātri aizraujas ar lietām. Vienalga, bet tā ir mūzika, sports, bohēma vai dažādas sporta nodarbības. Var sakot, viņiem ir tādas atkarības ļoti spilgtā un ātrā tādā formā. Vai tu par sevi arī vari teikt, ka tu esi atkarīgs no darba un esi tāds kārtīgs workaholiķis? Nu, es teikšu godīgi, es esmu absolūti sliktā nozīmē visu mūžu bijis darbaholiķis. Un aptuven 50 gadu vecumā es sāku saprast, ka tas varbūt nav tik labi. Ar to nevajag lielīties. Jā, mācītājs Juris Rubens arī saka, ka darba holisms ir kaut kur pašā apakšā, blakus kleptomānijai, blakus skaitīgiem ieradumiem. tad es centos to 24 colu līniāli mazliet viņu pārskatīt, tās 24 stundas, un es ļoti cenšos kaut kādas stundas atstāt arī saviem hobijiem, protams, mīļajiem bērniem, ģimenei, garīgām lietām. Un nav labi būt totālam darba holiķiem. Bija tāds brīdis tūlīt pēc atmodas, ka ja tu teici, ka man nav kad atpūsties, es strādāju 24 stundas, tad tas bija cienījami un visi par tevi brīnījās. Ja? Īstenībā tas liecina, ka tu esi slikts vadītājs, slikts tēvs galu galā un slikts cilvēks, ka tu nevari savākties un atvēlēt laiku tādām vērtīgām vērtībām.
Tā tas ir. Tā tas ir. Ir tomēr jāprot plānot savu laiku. Un ir tādas stundas, kas ir tabū stundas, kā mēs sakam, tabū, neaizskaramas. Un katram ir jābūt šādām stundām, kad viņš var domāt par savām lietām, kad viņš var būt ar saviem mīļajiem, ar saviem hobijiem, ar saviem vaļaspriekiem, kaut kāda garīga pilnveidošanās. Tas ir ļoti, ļoti būtiski. Mm-hmm. Ciemie klausītāji, Aigars ir atnesis ārkārtīgi, manuprāt, tādu lielu retumu un ļoti interesantu muzikālu skaņdarbu dziesmu, kas daudziem varētu būt pazīstama, bet īstenībā tā leģenda un stāsts par to, kas izpilda, es ļoti labprāt gribētu, lai Aigars to izstāstu. Un tā ir dziesma Por una cabeza. Un tas būs tango karalis Carlos Gardels. Pastāst, Aigar, tas ir foršs stories. Jā, bija viens skaists brauciens uz Argentīnu. Argentīnā notika Pasaules bērnu ķirurgu kongress, un viena no tādām lietām, kas tika izsludināta, bija kongress delegātiem tango, Argentīnas tango konkurss. Un, protams, es arī, kā vienmēr, ļoti dedzīgi piedalos šādās jaunās idejās realizācijās, un kopā ar Zanu Ābolu, kur man toreiz ļoti patika, man darba kolēģi, kur vēlāk kļūk par man sievu, par man trīs dēlu māti, mēs divas reizes sākam apmeklēt Argentīnas tango kursus. Diemžēl dzīve iegrozījās tā, ka mēs šos kursus nebeidzām, un es šajā konkursā neuzvarēju, bet toties braucienā es iepazinu Gardelu. Gardels ir... Viņš ir pasaules Argentīnas tango karalis. Neviens īsti nezin, kur viņš ir dzimis, vai Bolīvijā, vai Urugvajā, vai Vācijā. Kādā no tango zālēm, vienkārši. Kādā no tango zālēm, bet viņš ir nodzīvojis īsu mūžu. Viņš ir gājis bojā avio katastrofā, un, bet tas mūžs ir bijis tik izcils, kad viņa mirstīgās atliekas nogādāja no Ņujorkas atpakaļ Buenos Airesā, cilvēki stāvēja uz ielām atsektām galvām, un viņš bija iemantojis tautas mīlestību tikai tāpēc, ka viņš izcili izpildīja un arī komponēja Argentīnas tango. Man liekas, tā ir vērtība. Ar dziesmu par dzīvi, miļie klausītāji, šo dziesmu iespējams jūs būsiet dzirdējuši, bet padomājiet vienkārši, ka pēc tam, kad šī dziesma filmas pateicoties filmai, aplidoja visu pasauli, tad burtiski pēc diviem mēnešiem tās dziesmas galvenais varonas izpildītājs Carlos Gardels gāja bojā, bet mēs par viņu šobrīd runājam, un diez vai viņi radinieki, diez vai kāds Argentīnā, Paragvajā, Urugvajā zin, ka mēs viņu šeit pieminam un ar godu ieceļam ar dziesmu par dzīvi playlistē. Cabeza de un noble potrillo que justo en la raya afloja al llegar y que al regresar parece decir no olvides hermano vos sabes no hay que jugar por una cabeza metejón de un día de aquella coqueta y risueña mujer que al jurar sonriendo el amor que está mintiendo quema en una hoguera todo mi querer por una cabeza todas las locuras tu boca que besa borra la tristeza calma la amargura por una cabeza y ella me olvida qué importa perderme mil veces la vida, ¿para qué vivir? Cuánto desengaño por una cabeza, yo juré mil veces, no vuelvo a insistir. Pero si un mirar me hiere al pasar, tu boca de fuego otra vez quiero besar. Basta de carreras, se acabó la timba, un final reñido yo no vuelvo a ver.
Pero si algún bingo llega a ser fija el domingo, yo me juego entero, ¿qué le voy a hacer? Por una cabeza toda la locura, su boca que besa borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza y ella me olvida, ¿qué importa perderme mil veces la vida? ¿Para qué vivir? Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi. Bērnu ķirurgs, skolotājs, zinātnieks un profesors Aigars Pētersons. Jā, pat neticās, gandrīz 100 gadu būs apkārt. Un varbūt esi pamanījis, mēs radio izsludinājām tādu tautas balsošanu Latvijas 100 gadu tabū sastādīt. Un arī mēs meklējām, kas tad ir 35. Gadā Latvijā, kad šī Por una cabeza bija visā pasaulē populārs tango hits, un mēs varējām likt pretī ķemer miestiņā. Tieši tajā gadā radies, ja, mirdzot šķēpiem zelta saules staros, strēlnieku dziesmas no lūgu zvaigžņu pulki, un tā kā mums arī ir bijuši savi varoņi, savi hiti tā laika, un tāpēc arī varbūt tevi brīvā brīdī aicinu LV Top 100 mājaslapā paskaties un nobalso par savu dziesmu savu laikā atmiņām pieturzīmēm, kuras ir veidojuši tavu gaumi, un savukārt tu esi to nodevis saviem pacientiem un cilvēkiem, kurus tu esi izārstējis. Paldies, noteikti. Skaisti stāsts par to, ka medicīna ir un mūzika un tango ir savienojis tev ar tavu dzīvesbiedri. Vai šādos semināros, kas es zinu, no ārstiem ir ļoti daudz visā pasaulē, vai jums arī iznāk satuvināties, runājot nevis tikai par medicīnu, bet par kino, par mūziku, par sievietēm, par bērniem, par zvaigznēm, par basketbolu? Es domāju, ka ķirurgi, bērni ķirurgi ir ārkārtīgi enerģiski cilvēki. Un mani darba kolēģi bērnu klīniskā universitātes slimnīcā visiem, cik es zinu, ir daudz bērnu, un visiem ir daudz kolosālu hobiju. Kolēģi piedalās dažādos izturības, maratonos, velobraucienos, un, protams, mēs arī neformāli pārunājam visu šīs lietas. Un, nu, dzīvē tā ir. Tie, kuri ir aktīvi, tie ir aktīvi visās sfērās. Tie, kuri vienkārši peldi, ja, vai sēž uz aizmugurējā sēdekļa taksometrā, kā backside drivers, piemēram, ja viņš visu kritizē, ja viņš neko negrib darīt, mainīt, piedalīties. Ja? Bērni ķirurgi ir dedzīgi un, protams, arī kaislīgi. Jā, tie, kas uz dīvānu mājās arī komentē visu, kas notiek Latvijā, redzot tikai ziņas vai komentējot to, ko citi aktīvie cilvēki mēģina kaut kādā veidā to mūsu dzīvi tomēr padarīt labāk. Protams. Tu teici stipri aktīvi cilvēki, un varbūt tāpēc arī tas ir tas paradoks, ka jūs kā, nu, tā ir liela māksla, mazu dvēselīti, mazu ievainotu cilvēciņu, nu, tas ir tā kā tāds stiprs, liels, milzīgs buldozers, noņem akmeni no maza ziediņa, ja, un tur ir baigi filigrāni jābūt, lai tu nevienu neievainot, bet tas ziediņš uzplaukt, un tu to akmeni es dabūjis nost, un tā ir baigā meistarība. Jā, šodien, man liekas, bērnu medicīna ir ārkārtīgi sarežģīta un ļoti attīstījusies. Mūsu mazākie pacienti ir svarā zem kilograma. Dziļi neiznēsāti bērniņi, kuriem vēl vajadzētu, nu, vismaz 2-3 mēnešus būt mammai puncī. Diemžēl dzīvē kādreiz notiek tā, ka viņi priešlaicīgi atnāk šajā pasaulē, un bērnu ķirurgiem tādi mazi 500 gramus smagi, 600-700 gramus smagi ir jāoperē.
Un, protams, to var izdarīt tikai komandā, fantastiska komanda, jaundzimušo ārsti, anesteziologi, intensīvās terapijas speciālisti, daudzi, daudzi te varētu saukt un saukt. Un tas parāda to, ka komandā mēs varam izdarīt brīnumus. Jo, ja agrāk bērnārsts vai bērnķirurgs bija spēlētājs, kurš spēlēja gandrīz viens pats, viss bija atkarīgs no viņa zelta rokām, tad šodien tas jau ir komandas darbs. Un to ne tikai mēs redzam, piemēram, praktiskajā medicīnā, mēs to redzam arī zinātnē, mēs to redzam arī pedagoģijā, daudzās lietās. Bet tu taču sajūties tomēr, ka šīs komandas kapteins esi tu, un tu esi tas pēdējais glābējs, un tu jūti to brīdi, ka roku pirkstu galos ir tas būt vai nebūt, ja? Vai paprasīt vienam kolēģim, tagad to darīt vai nepaprasīt, ja? Tu jau esi tas, kurš to raķeti nu, palaiž un vada un nosēdina. Es gribētu teikt, ka tie kapteiņi ir daudzi. Es gandrīz vairāk gribētu runāt par tādu ļoti sarežģītu mehānismu, kurā ir vairāki zobrati. Un daļa ir lielie zobrati, daļa ir mazāki zobrati, bet bez tādas saskares, bez integrācijas nenotiek mehānisma kustība. Tā kā, piemēram, pulkstenis, pulksteņu mehānisms. Un faktiski jau mēs nevaram zināt, kas mēs esam, vai mēs esam tur tie lielie zobratā, varbūt mēs pašā maliņā, bet arī ļoti būtiski. Un tikai tāda forša sadarbība, un te nevar pateikt, šodien es esmu kapteins, rītdien ir cits kapteins, es 2-3 gadus vairāk neoperēju, bet es esmu eksperts, es piedalos lēmumu pieņemšanā, es neuzskatu, ka es esmu kapteins, es esmu varbūt jau vairāk mazsvarīgs tāds zobratiņš, bet tie operatori, tie mani bijušie skolnieki, kolēģi, kuri uzrakstīja disertācijas aizstāvēji, kļuva par profesoriem, un tā ir dzīves dialektika, viss iet uz priekšu, viss attīstās. Es Danijā, kas ir Lego dzimtenē, tad tur es lasīju, ka tajā Lego plastmasā jau esot iestrādāta viela, lai ķirurgi varētu jau rentgenā redzēt, kas kur kā, ja, ka tā ir nu, tāda viena no tradicionāli visā pasaulē ķirurgiem zināma kaita. Ja. Taisnība. Ir tā, ja? Ir tā, jā. Vai tev kādreiz ir tie mazie pacienti, arī sasmīdinājuši tādā reizē un vietā, ka tu esi nosvīdis un ārkārtīgi nopietnis bijis? Jā, nu, ir ļoti dažādas situācijas. Nesen es arī lidoju uz kongresu, neatceros uz kuru valsti. Lidmašīnā pie manas pienāk jaunkundze. Skaista meitene, aptuveni 18-20 gadus veca. Un viņa saka tā, profesor, atceraties, ka jūs man ārstējāt vēderu, jūs man operāciju taisījāt, un es, protams, skatos uz viņas smaidu, es saku, protams, es atceros, bet, ja godīgi, un tad piecēlās viņas mamma, un es tad šo acis skatienu, es tiešām atcerējos, jā, tas bija precīzi pirms 18 gadiem, tas bērniņš bija piedzimis, vai jūs, profesor, man atceraties visa dzīve? Jā, mana meita, kad viņai bija kādi 10 šķiet gadu, viņa man ļoti veda uz medicīnas muzeju, viņai ārkārtīgi medicīnas lietas kā mazai meitenei interesēja, un viņam tā baigi nejauši, es tajā laikā cīnījos ar smēķēšanu, un viņa man pilnīgi tā pieveda pie viena, es nezinu, vai tas bija viņas mērķis vai kā, bet viņa tur bija tās, plaušas tādas, gan parastās, gan normāli diskotēku DJ-ja plaušas. Jau melnās, jā. Un veselīgā sportisti. Jā. Un viņam neko, vienkārši man neļauj no turienes iet prom un teica, lai es paskatoties. Un tas man bija tāds terapijas kurs, kuru viņa man nepiespiest, iedeva tādu signālu, ka es taču, tas bija viens no motīviem, kāpēc es, jā, toreiz, tolaik atmetu uz visiem. Nu, atmetu smēķēt. Tā kā maziem bērniem
arī viņi var dot saviem pieaugušajiem ārstiem daudzas lietas, tās, ko mēs pat nenojaušam. Protams, un ļoti efektīvs paņēmiens ir parādīt kaut kādu negatīvo piemēru, jā, lai cilvēks izdarītu secinājumus. Ja? Protams, cilvēki jau arī pierod pie negatīvajiem piemēriem. Ja? Tas pats bērnu traumatisms, ja mēs redzam, kā tā nelaime notiek, ja to rāda, ka automobīls un katastrofa, un protams, katrs aizdomājās. Bet ņemot vērā to, ka, man liekas, joprojām Latvijā ir tik daudz smēķētāji, ja? un viņi ignorē šos skaistos zīmējumus uz cigarešu paciņām, man liekas, arī mums ir jāmaina kaut kāda taktika un jāpiemeklē viņiem vēl briesmīgāk tie stāsti, ja? Jo tā smēķētāja armija, es arī neesmu smēķētājs un ļoti, ļoti cīnos pret šo netikumu, jo būtībā, nu, tā ir mūsu veselība. Tas ir tas dārgākais, kas mums ir dots no Dieva, un mēs apzināti viņu graujam. Nīderlandē ir jauniešiem tīņiem no 12 līdz 16 gadiem, ja viņi aiziet uz speciālu testu un viņi parāda, ka viņi ir atmetuši smēķēšanu, tad viņiem izmaksā $200 mēnesī. Fēni. Mēs varētu gotiņas konfekts dot, ja, visiem tīnēģeriem. Bet tad atkal tur dietologiem būs. Pārāk daudz darba, ja. Jā. Ok, Agiers Petersons ar dziesmu par dzīvi, un sen mums nav Mārtiņš Freimanis dziedājis. Kāpēc tu izvēlējies tieši šo dziesmu? Jā, tas ir tas garais dievu galds vai Māras galds, kur notiek kaut kāda vētīšana. Vienā brīdī cilvēka mūžam notiek izvērtēšana, cik tu esi ņēmis un cik tu esi devis. Un es domāju, ka katram agri vai vēlu ir tāda stunda, kad viņam ir jāatbild, ko es esmu devis saviem bērniem, saviem vecākiem, savai tautai, savai zemei, savai brīvībai, ko es esmu sev devis. Un manuprāt, šī dziesma ir par to, par dzīves jēgu, par garīgumu. Un es gribu, lai es izdiet līdz. Pie dieviņa garīgā līgā Rīgā Bītur seš pa te mīļā māra, mīļā māra. Pie dieviņa garīgā līgā, rīgā. Bītur seš pa te mīļā māra, mīļā māra. Tur seš pa te mīļā māra, mīļā māra. Es rakstīdām, rakstīdām. Tur sēž pa te mīļā mārā, mīļā mārā. Raviju lainīk, te es rakstīdām, rakstīdām. Izrakstīja, saskaitīja, saskaitīja. Ja nodod Dieva rociņāsi, rociņās. Skaļāk jārēš! Izrakstīja, saskaitīja, saskaitī. Ja nodod Dieva rociņāsi, rociņās. Rociņās! Nu, dieviņi, tava paļa, tava paļa. Tavās ir rociņās, rociņās. Nu, dieviņi, tava paļa, tava paļa. Nu, tavās ir rociņās, rociņās. Austāk, austāk! Nu, tavās ir rociņās, rociņās. Si pašas māras atslēdziņa, atslēdzi. Nu tavās ir rociņās, rociņās.
tukšas svaras atslēdzīja, atslēdzīja. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Bērnu ķirurgs, skolotājs, zinātnieks un profesors Aigars Pētersons. Jā, nu bērni, viņi dzīvi pieņem tādu, kādu mēs viņiem atļaujam. Un radām mēs pieaugušie gan. Man šķiet, ka par to veselību vispār tā padomājam tikai tad, ka mēs to vai nu pazaudējam vai iedragājam. Ja? Un tāpat kā ar laimi mēs nenovērtējam tikai tad, kad tā pazūd, tad mēs saprotam, ka ko mēs esam pazaudējuši. Tas kaut kā tā varbūt viegluprātīgi, vai ne? Par to veselību un tā. Un man liekas, ka bērni viņi daudz šajā ziņā ir tīrāki, un mēs to varam iespaidot, bet mēs to nedarām. Vai jā. Tev kā ķirurgu tas arī tā satrauc? Mani satrauc vispār, kāda ir sabiedrības attieksme pret savu veselību. Ja mēs aptaujā noskaidrojam, ka pats galvenais, protams, ir eksistence, tā ir alga, tas ir pastāvīgs darbs, tālāk māja, tālāk automobīlis, tālāk ceļojumi, un ja veselības aprūpe, vispār veselības sistēma kā tāda, kaut kādā 5., 6. Vietā sava cilvēka veselība, kas var būt vēl dārgāks. Un, diemžēl to mēs saprotam šo svarīgumu tikai tad, kad tā veselība pazūd, ka mēs saskaramies kaut kādiem veselības traucējumiem, un arī attieksme pret mūsu bērnu veselību no pieaugušo puses, ja šis augstais bērnu traumatisms 20 gadu garumā, nevēlēšanās, nevarēšana to visu vērst par labu. Jā, te būtu par ko aizdomāties. Mūsu klausītāji Anna raksta, labdien, es zinu, ka kandidējat uz Rīgas Stradiņu universitātes rektora amatu. Sakiet, kādi būtu jūsu uzstādījumi, ko jūs gribētu mainīt? Un viņa jautā, ka kolektīvs tur ir gados vecs un tieši šajā jomā strādā daudz pensionāru. Vai jūs arī par viņiem esat kaut ko padomājis un ir kādas idejas? Es redzu Rīgas Stradiņu universitāti kā atvērta tipa Eiropas augstskolu, kurā ir izcila komanda, izcila spēlētāji, gan jauni, gan veci. Gan zinātnieki, gan pasniedzēji, gan studenti, gan Latvijas studenti, gan ārvalsts studenti. Pats galvenais komanda, un mums ir ļoti augsti mērķi, un komandā mēs šos mērķus spēsim sasniegt. Un ja tur ir jautājums, ko darīt ar veciem profesoriem, arī veciem profesoriem ir jādarbojās komandā šie mazie zobratiņi, kuri griež viens otru un Es domāju, ka šai mīļajai Rīgas Stradiņu universitātes augstskolai viņai ir ļoti augsts ceļš ejams.
Cik tu pats ilgi jau šajās sienās esi tur sabijis? 34 gadus, sākot no jaunākā pasniedzēja. Tāpat kā bērni slimnīcā, gandrīz vienā gadā 83. Gads, kad es sāku strādāt par ārstu un arī sāku mācīt studentus. Tā ir man mīļa augstskola, un es redzu komandu, es redzu, ka mēs varam. Tāpēc tu gribi to darīt, un tāpēc tu... Es izgāju uz šī izšķirošā finišā un piesaki sevi, ka tu gribi vadīt šo augstskolu. Es redzu, kas ir sasniegts. Pēdējie 10 gadi ir bijuši spīdoši. Mēs esam saņēmuši visas lielās eksporta, inovāciju, Valdemāra balvas. Mums ir kolosāls budžets, mums ir pašpelnītie līdzekļi infrastruktūra, ļoti gudri cilvēki pētniecība un... Es esmu atbildīgs, es zinu, ka kādam ir jāturpina šī attīstība, un es esmu gatavs to darīt. Tu esi saņēmis Stradiņa balvu, ja? Jā. Par ko? Nu, rakstīts bija, ka par bērnu ķirurģijas attīstību Latvijā. tu vari izskaidrot tā... tiem, kuri... Nu, kas slēpjās ar šī te... teikumu. Tā ir man dzīve. Tā ir man dzīve. Visam pamatā kādu brīdi, kad es mācījos pa dakteru, man deva. Es to visu uzsūcu. Es braucu, es mācījos, es lasīju. Un tad vienā brīdī es sāku dot. Un man liekas, tā došana gan pacientam, gan kolēģiem, gan studentiem, man liekas, vienā brīdī ir jāsāk dot, un tā ir tik kolosāla sajūta, ka tu vari dot līdzīgi, kā, piemēram, droši vien Tetereo fonda, šie burvīgie cilvēki, ja, ka viņi var dot, ka viņi var attīstīt. Nu, viņš bija šajā pašā raidījumā, un Boris teica, ka viņa uzdevums ir, viņš grib nomirt ar vienu dolāru kabatā. Jā, es arī būtu ar mieru nomirt ar vienu dolāru kabatā, bet ar sajūtu, ka es esmu iedevis visu, ko es varēju iedot. Vai tu esi laimīgs? Es esmu laimīgs, protams. Atliek tikai to, ko tu esi uzzinājis šajā ceļā uz savu laimi, lai tev būtu iespēja šo uzkrātu atdot sabiedrībai, sākot no maziem bērniņiem, maziem slimnieciņiem, tālāk jau studentiem, taviem kolēģiem, rezidentiem, jauniem zinātniekiem. Un mīļajai augstskolai. Un rādies VH klausītājiem. Arī. Aiz kuras tālāk stāv tauta, kura šajās dienās, un es arī aicinu tevi, nobalsos par dziesmām, kuras mums ir svarīgas 100 gados. Jo ja tev ir veselība, nākošais tev grib šo veselību uzturēt ar možu garu, ar kaut kādu kopības sajūtu, un to dar mūzika, māksla, un arī noslēgumā tu esi izvēlējies vienu no motīviem, vienu no dziesmām, kura arī jau tauta ir diezgan sparīgi sākusi iebalsot, un kāpēc tev šis saule, Pērkons Daugava, ir atlikts tagad raidījuma beigām? Tā ir himna, Rainis, Mārtiņš Brauns, Katalonijas neatkarība, himna brīvībai, himna dzimtenei. Tas bija Aigars Pētersons. Pēc nedēļas, iespējams, ka pie tā, ko mēs tagad zinām, kas viņš ir, viņš varēs pievienot vēl kādu jaunu titulu, bet šobrīd es saku paldies par tavu atnesto dziesmu playlisti, kurā katra dziesma bija tik epohāla, ka tā būtu derējusi beigām. Bet Mārtiņš Brauns zina, ko dara, Rainis zināja, ko dara, un tu zināji, ar ko beigt šo raidījumu. Paldies, ka atnāci, un veiksmi tev visās lietās, kurām tu pieskaries. Paldies!